Re, viss ēters ir te! Tehnoloģiju laikmetā karš nekad nav tikai militārs konflikts. Informatīvais karš un cīņa par prātiem reizēm ir daudz nopietnāka un apjomīgāka. To daudzkārt ir norādījuši eksperti. Tāpēc ik vienas valsts drošības pamatos ir arī jautājums par kiberdrošību. Šodien ir gaidām vēl viena diskusija par kiberdrošību un datu aizsardzību kara laikā. Ko tiešsaistē organizē starptautiskā IT drošības kompānija ESET? Tās Eiropas galvenā biroja vecākais ļaunprogrammatūras pētnieks Roberts Lipovskis šorīt pievienojas mums intervijā. Good morning! Good morning! Labrīt! Good morning. Labrīt. Thank you for joining us. Paldies, ka atradāt laiku intervijai. Jūs esat pasaules mēroga speciāls kiberdrošības jautājumos un esat pētījuši situāciju Ukrainā. Arī padziļināti, ja mēs atskatāmies pagātnē, kā izpaudās Krievijas digitālais iebrukums Ukrainā kopš Krimas aneksijas, cik smags digitālais bruņojums tika izmantots tolaik? Mūsdienās mēs varam diezgan spilgt redzēt to, ka kiberdrošība, kiberdrošības daudz kiberdarbības tiek plašāk izmantotas visur pasaulē, taču iebrukums Ukrainā ir arī pastiprinājis šādu kiberdrošības incidentu skaitu gan kopš Krīmas pievienošanas, gan kara sākšanās Donbasā. Faktiski jau pirms 8 gadiem šī intensifikācija notika un papildus arī intensificējās šādi kiberdrošības incidenti arī februārī pēc februāra iebrukuma Ukrainā. Kā jūs raksturotu further increase in intensifikācijas pakāpi jeb mērogu, cik lielā mērā ir pastiprinājušies kiberuzbrukumi. Mēs redzam gan, ka tie pieaug skaitā, gan arī agresivitātes pakāpē. Iepriekš kiberuzbrukumi tika izmantoti, lai izvilinātu informāciju, lai spiegotu, lai iegūtu datus, informāciju par konkrētām personām jeb uzņēmumiem, lai izspiegotu šos uzņēmumus jeb personas un iegūtu konfidenciālu informāciju. Šobrīd gan mēs redzam vairāk tādus destruktīvus uzbrukumus, mēģinājums kaut ko nogrāt. Kā piemēru varētu minēt visnopietnāko, vislielāko līdz šim redzēto kiberuzbrukumu, kas norisinājās pēdējos 2 mēnešos un tieši pēdējās 2 nedēļās bija tieši uzbrukumi Ukrainas elektroapgādes sistēmai, lai pārtrauktu tās darbību, lai atslēgtu elektroapgādu apmēram 2 miljoniem patērētāju. Paldies Dievam, mēs šo uzbrukumu saulaicīgi konstatējām, novērsām un uzbrukums nebija veiksmīgs. Bet plānotais uzbrukums tomēr bija ļoti nopietns, un ja tas tiktu veiksmīgi īstenots, tad 2 miljoni patērētāji paliktu bez elektroapgādes uz nezināmu laika periodu. Ļoti būtisks uzbrukums tas bija tādēļ, ka tā ir tikai 3. reize, kad ir ticis mēģināts šādā veidā atslēgt, kā saka, gaisu mājās civiliedzīvotājiem izmantojot kiberuzbrukumu. Tie, protams, ir ļoti būtiski uzbrukumi, bet kā jūs raksturotu? Teiksim, tos signāls, kas nāk no otras puses, ja mēs runājam par starptautiskajiem hakeriem sabiedrību, anonimus, kas laik pa laikam uzlauž Krievijas mājaslaps, vai tas ir tikai tāds simbolisks uzbrukums, tāds simbolisks žests, lai parādītu, ka pretiniekam ir vājās vietas, kā jūs to vērtētu? Jā, haktivistu tā saucamo uzbrukumi notiek, bet ja mēs runājam par to veikšanu, tad tie krietni atšķirās no tiem kiber noziedzniekiem, ko es pieminēju iepriekš, jo hakeri un anonimus grupa pārsvarā tātad uzbruk no ārpuses. Citiem vārdiem sakot, viņi pārpludina konkrēto pakalpojumu sniedzēju jeb mājaslapu ar milzīgu pieprasījumu skaitu, pārslogojot šo te pakalpojumu.
un padarot to nepieejamu, kur savukārt Ukraina mēs redzam vairāk uzbrukums no iekšienes, jeb hakeri mēģina iekļūt sistēmās, dažādu iestāžu sistēmās, datubāzēs, kā arī uzņēmumu sistēmās, un savukārt tātad nālāk notiek darbības no tātad sistēmu iekšienes, un šie te draudi, jeb apdraudējumi ir konstanti un pastāvīgi tiek tādā veidā izvilināt konfidenciālu informāciju. Un kaut kādā brīdī, piemēram, tie sistēmu uzlauzēji var arī kaut kāds izspiedēji programmas, jeb cita veida ļaunatūrs ievietot sistēmās, lai sistēmas vairs nedarbotos tiešsaistē. Tādi ir tie atšķirīgie uzbrukumi. Tāpat mēs gribējām jums jautāt arī par kādu citu aktuālu tēmu. Elons Masks ir iegādājies Twitter, visu runā par to, kā Twitter darbosies nākotnē vai kas mainīsies, kā darbosies vai nekas nemainīsies. Kāda ir jūsu prognoze, kā tas ietekmēs kiberdrošību un sociālo tīklu darbību kopumā nākotnē? Nu, to, protams, ir ļoti grūti paredzēt. Nevienam, protams, nav šī te kristāla bumba, kurā varētu redzēt nākotni, bet ja mēs runājam par sociālajiem tīkliem, tad nu, mēs redzam, ka nu, tātad konfliktā tiek izmantots ne tikai kaut kādas arī konkrētas darbības ar sistēmām, bet uzbrukumos kiberlīdzekļi tiek izmantoti arī, lai izplatītu tā skaitā arī dezinformāciju un apdraudētu dažādu pakalpojumu darbību un sociālie tīkli arī nu, bieži vien, kā lielu pakalpojumu sniedzē arī tiek pakļauts šāda veida uzbrukumus. Uzbrukumiem. Nu, mums ir jāpanāk tātad šī te trauslais līdzsvars starp vārda brīvību, jāsalāgo vārda brīvību un melu izplatīšanas ierobežošanas pasākumu. Nu, redzēsim, protams, kas notiks nākotnē arī šajā jomā. Mūsu intervija tuvājās beigām. Vai jūs varētu pavisam īsi skalā no 1 līdz 10 novērtēt, kāda ir kiberdrošība, kiberaizsardzības līmenis Latvijā, kādu vērtējumu jūs piešķirtu? Es teiktu 7, vērtējums būtu labs, taču, protams, ka ir daudzas lietas, ko var uzlabot, un aizsargiem ir jāturpināt tieši